kur doties mācīties pēc skolas beigšanas, lai pēc tam būtu garantēts labs darbs. Šis jautājums ik gadu nodarbina lielāko daļu absolventu, tāpēc darba devēji jau ceturto reizi izveidojuši ieteiktāko izglītības iestāžu topu un šodien tiks paziņoti tā rezultāti. Projekts tapis sadarbībā ar karjeras portālu praksi.lv un šogad tajā piedalījies rekordliels uzņēmumu skaits, vairāk nekā 2000. Turklāt īpaši aktīvas kļuvušas nozares, kuras pēdējā laikā bijusi sarežģīta darbaspēka situācija, piemēram, būvniecība. Katrs no darba devējiem ieteica topā iekļaut tās skolas, kurās pēc viņu pieredzes iespējams gūt darba tirguma atbilstošākās zināšanas un prasmes konkrētās profesijās. Šo aptauju dati liecina, ka izvēloties savu nākotnes profesiju, 93% absolventu ņem vērā darba devēja viedokli. Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektora Līga Meņģelsone norāda, ka jebkuras izglītības iestādes un mācību programmas kvalitātes rādītājs ir tas, cik labi tās absolvents ir sagatavots darbam savā specialitātē. Tikmēr mājaslapā praksi.lv veidotajā skolu un studiju topa augšgalā šobrīd ierindojas Rīgas Tehniskā universitāte, otrajā vietā ir Latvijas universitāte, bet trešajā Latvijas Lauksaimniecības universitāte.